Labvakar, RTV skatītāji! Prieks jūs redzēt pie TV ekrāniem, laiks klāt arī Latvijas ziņām. Un par ko tad mēs šovakar ziņās stāstīsim? No 1. janvāra būs izmaiņas sabiedriskā transporta maršrutos no Liepājas uz Grobiņu. Kā tas ietekmēs pasažierus? Es domāju, ka priekšiedzīvotājiem tas ir mīnus. Nu, tas droši vien, kas sanāk tāds dārgāk, un tomēr Grobiņa jau nav tālu. Nu. Savukārt, ziņa par vienīgā skolai un darbarītiem piemērotā maršruta slēgšanu satraukusi Ļaudonas pagasta iedzīvotājus. Man bērns personīgi izmanto šo transportu katru dienu, braucot uz Madonas 1. Vidusskolu. Un, ja nebūs šī transporta, viņam tiks liekt iespēju tur mācīties, jo es personīgi nevaru izvadot, jo man nav mašīnas. Bet pirms ķeramies klāt šī vakara ziņu sižetiem, vēl kāda ziņa īsumā. Turpmāk ēdināšanas pakalpojumu sniedzēja Baltika restorāns vairākos pusdienu restorānos. Apmeklētājiem būs pieejamas roku dezinfekcijas iekārtas. Uzņēmumā norāda, ka dezinfekcijas iekārtas uzstādītas, lai veicinātu higienu sabiedriskās ēdināšanas vietās, kas ir būtiski, lai mazinātos infekciju izplatīšanās sabiedrībā. Līdz gada beigām ar roku dezinfekcijas iekārtām plānots aprīkot kopumā 35 pusdienu restorānus. Svarīgi piebilst, ka jau ziņots, ka šoruden vairākās iestādēs, kurās ēdinātājs ir tieši Baltika restorāns Latvija, cilvēki saslim ar zarnu infekciju. No 1. janvāra būs izmaiņas sabiedriskā transporta maršrutos no Liepājas uz Grobiņu, Dubiņiem un Cimdeniekiem. Tie vairs nebūs pilsētas maršruti, kā tas bija līdz šim, bet gan reģionālie. Līdz ar to mainīsies arī biļešu cenas un to iegādes iespējas. Lai gan līdz nākamā gada sākumam atlikušas vien divas nedēļas, joprojām vēl ir daudz neatbildētu jautājumu. Piemēram, kur vēl bez Liepājas autoostas un autobusa vadītāji varēs iegādāties biļetes šajos maršrutos. Līdz ar šogad beigsies 2011. Gadā noslēgtā Liepājas pilsētas pašvaldības vienošanās ar Kurzemes plānošanas reģionu, kurā tika noteikti vairāk Liepājas sabiedriskā transporta tīkla maršruti, kas iziet ārpus pilsētas administratīvās teritorijas un ka tos nodrošina pašvaldības aģentūra Liepājas sabiedriskais transports. Šogad izvērtējot konkrētos maršrutus, tika konstatēts, ka tie Liepājas pašvaldībai katru gadu nes zaudējums vairāk nekā 200 000 eiro apmērā ar tendenci palielināties. Tādēļ no 1. janvāra šos reisus nolemts nodot valsts autotransporta direkcija pārziņā. Grobiņa Liepāja ir tāds izteikts piepilsēts maršruts, un pārņemot viņu reģionālajā saimniecībā, protams, veidojas situācija, kad, ja cilvēkam vajag divus transportus, viņam tas sanāk dārgāk, un viņam sanāk arī neērtāk dēļ norēķinu kārtības. Pašreiz biļete, kas iegādāt pilsētas sabiedriskajā transportā iedzīvotājiem, izmaksā 80 centus, bet no 1. janvāra reisos, kurus pārņems valsts, samaks par vienu braucienu būs no 80 eiro centiem līdz pat eiro 20. Jāpiebilst, ka Grobiņas autobusu kursē tikai līdz Liepājas pilsētas centram, un ja iedzīvotāji līdz šim no pilsētas attālākajiem mikrorajoniem pastāvīgi braucot uz Grobiņu izmantoja vienu mēnešu biļeti, tad pēc izmaiņām tāds būs vajadzīgs divas vienu Liepājas pilsētas transportam otra valsts. Mums šobrīd nav skaidrs, kāda būs iedzīvotāja plūsma, kuri gribēs braukt no Grobiņas uz slimnīcu, tālāk uz Laumas rajonu, ja, kur bērni mācās valsts tehnikumā. Kāda ir šī braucēja plūsma, vai mēs tur varēsim atvērt turpmāk jaunu maršrutu, lai nebūtu jāpērk šīs divas mēnešu biļetes? Man tas galīgi neapmierina, es pieredzi sākā ir, mēs iekāpjam autobusā un mierīgi braucam tālāk uz savu pieturu, kur paši vēlamies. Es domāju, ka priekšiedzīvotājiem tas ir mīnus. Nu, tas droši vien, kas sanāk tāds dārgāk, un tomēr Grobiņa jau nav tālu. Nu, man liekas, ka vajadzēja atstāt tā, kā bija. Pakalpojumu valsts pārņemtajos reisos nodrošinās akcijas sabiedrība Liepājas autobusu parks. Pašreiz zināms, ka biļetes šajos maršrutos turpmāk varēs iegādāties pie autobusu vadītāja un Liepājas autostā, taču par citām tirdzniecības vietām vēl tiks lemts šonedēļ. Tāpat vēl tiek domāts, vai uz kādu laiku autobusu vadītājiem nav nepieciešams nozīmēt palīgu. Mēs sākumā, mēs, protams, iesaistīsim cilvēku. Iesaistīsim, jā, bet no, kā tas būs, vai tas būs kontrolieris, konduktors vai tamlīdzīgi. No pirmās dienās, teiksim, lai viņiem ērtāk, lai nekavētu arī transporta kustību. Māris Ārbergs cer, ka jaunās mēnešu biļetes šajos reisos varēs sākt iegādāties vēl decembra izskaņā. Tāpat šajos reisos iedzīvotāji vairs nesaņems Liepājas pilsētas piešķirtos braukšanas maksas atvieglojumus, bet to vietā saņems valsts noteiktos. Līva Mieze, Elvis Puķēvits, Aigars Brečs, TV Kurzeme.
Un par transportu arī turpinām. Samazinoties iedzīvotāju skaitam laukos, sarūk arī sabiedriskā transporta izmantotāju skaits. Un līdz ar to valsts IA autotransporta direkcija ik pa laikam pieņem lēmumu slēgt kādu no sabiedriskā transporta reisiem. Šobrīd ziņa par vienīgā skolai un darba rītiem piemērotā maršruta slēgšanu ir satraukusi Ļaudonas pagasta iedzīvotājus, pie kuriem devās Vidzemes televīzija. Ņem savas mantiņas un brauc uz Madonu, jo man darba vieta ir Madona. Nu, bet tāda ķi... Un galvenais, ja, kas tad te ir palikuši man Ļaudona? Nu, veci tā, cilvēki, gados, jauna, nu, paskatieties. Nu, viens jauns cilvēks, nu, nevar. Arī visi gados. Ko viņi darīs? Lauku cilvēki jau vairs nav cilvēki. Jā, mēs... Es domāju, ka tie vairs nav cilvēki. Ceļu nav, noņemam autobusus nost, mirs mājā. Gana skarbi ar milzīgu rūgtuma pieskaņu balsī, Ļaudonas pagasta iedzīvotāji pauš savu sāpi par plānoto satiksmes autobusa Jēkabpils Alūksne maršruta slēgšanu. Tas ir maršruts, ko gadu desmitiem izmantojuši nokļūšanai uz Jēkabpili vai Madonu, darba, skolas vai medicīnas jautājumu kārtošanai. Skumjākais, ka lēmums esot pieņemts nepajautājot pašu ļaudoniešu viedokli un neinformējot, tas uzzināt caur sociālo vietni Facebook. Man bērns personīgi izmanto šo transportu katru dienu, braucot uz Madonas pirmo vidusskolu. Un ja nebūs šī transporta, viņam tiks liekt iespēja tur mācīties, jo es personīgi nevaru izvadot, jo man nav mašīnas. Jēkabpils ir liela pilsēta ar plašākām medicīnas iespējām, bet, diemžēl, Jēkabpili izbraukāt vienas dienas laikā mēs nevaram. Un ja noņem šo reisu, tad, nu, principā mēs paliekam vispār šeit un nekur tālāk. Viņa balstījās uz to, ka maršruts ir garš, kam es piekrītu, bet maršrutā esot maz braucēju, kam es īsti nepiekrītu, jo ir vietas, kur ir cilvēki arī sakojuši līdz, kad iekāp vairāk cilvēku nekā uzrādās pēc tam statistikā, kas nozīmē, ka nevienmēr šoferis izsniedz šo čeku. Un jebkurā gadījumā tos bērnus uz mūzikas un mākslas skolām mēs vedīsim. Mēs viņu tāpat vedīsim pa valsts naudu, valstī tas izmaksās dārgāk. Asfalta mums nav, bet mūs tā kā dzeļ vēl dziļākā bedrē atņemot vienīgu autobusu. Kā apliecina autotransporta direkcija, statistikas dati patiešām liecinot par maršruta rentabilitāti, ja valstī vidēji ieņēmumi no biļetēm starp pilsētu maršrutos spēja nosekt aptuveni 52% no visām izmaksām, tad konkrētajā maršrutā tie esot divreiz mazāki. Mēs arī izvērtējām par posmiem šo te maršrutu, un saskaņā ar statistiku pasažieri nebrauc visa maršruta garumā no Jēkabpils līdz Alūksnei, bet brauc tikai konkrētos tā posmos. Tieši tāpēc no 21. Gada tajos posmos tiks veidoti vietējās nozīmes maršruti. Tādēļ, kā uzsver autotransporta direkcija līdz plānotajām 2021. Gada pārmaiņām, viņi ir gatavi sadarboties ar Ļaudonas pagasta pārvaldi un kopīgiem spēkiem izstrādāt optimālu satiksmes autobusa maršrutu, kas balstīts uz iedzīvotāju vajadzībām maksimāli tām pielāgojoties. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, Vidzemes televīzija. Jēkabpils pilsētas pašvaldība pagājušā gada nogalē uzsāka graustu nojaukšanu, lai padarītu drošāku un sakoptāku pilsētvidi. Pērn tika demontēta veca daudzdzīvokļu māja, šī gada pavasarī vecas dzirnavu drupas, savukārt šodien tika uzsākta pamesta pietstāvu dzīvojumā nama nojaukšana. 16. decembrī Jēkabpilī sākās daudzdzīvokļu nama grausta nojaukšanas darbi. Neapdzīvotā ēka Ziemeļu ielā 1 jau sen rada nepievilcīgu un nedrošu vidi Ķieģeļu mikrorajonā. Tagad pēc Jēkabpils pilsētas pašvaldības pasūtījuma uzsākti grausta nojaukšanas darbi. Līgumu par darbu veikšanu pašvaldība noslēgusi ar SIA Jēkabpils pakalpojumi, bet darbus veic apakšuzņēmējs SIA Demontāža. Jēkabpils pakalpojumi valdes priekšsēdētājs Guntars Leitants skaidro, ka demontāža tiks pabeigta tuvāko dienu laikā, bet būvgružu drupināšanu un izvešanu no teritorijas plānot sākt janvārī. Grausta nojaukšanas, būvgružu drupināšanas un teritorijas sakārtošanas kopējās izmaksas ir 43 659 eiro. SIA Jēkabpils pakalpojumi atgādina, ka atrasties būvdarbu zonas tuvumā ir bīstami un ieeja būvdarbu zonā nepiederošām personām ir aizliegta. Iedzīvotājiem lūgums pievērst uzmanību teritorijā izvietotajiem paziņojumiem un brīdinājumu zīmēm. Teritorijas labiekārtošana notiks pavasarī, bet visu darbu izpildes termiņš ir nākamā gada 31. Jūlijs. Sandra Paigļkāne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Un ziņu turpinājumā vēl skatieties. Jaunieši dāvina svētkus Daugavpils bērniem.
modernizē aizputes novadpētniecības ekspozīciju, kā arī izdota grāmata Pazudušā karavīra atmiņas. Jaunieši no Rīgas un Daugavpils labdarības organizācijām devušies pie Daugavpils un novada bērnu namu iemītniekiem, lai dāvātu tiem svētku noskaņojumu. Pateicoties līdzcilvēka atsaucībai, dāvanas bērniem izdevās sarūpēt akcijā, kas norisinājās Facebook sociālajā tīklā. Dažas no tām kļūšas arī par sen lūloto sapņu piepildīšanu. Valsts sociālās aprūpes centra Latgali filiālē Kalkūni ierodas viesi jaunieši no Daugavpils un Rīgas labdarības organizācijām. Dāvanu vākšanas akcija bērniem no bērnu namiem un maznodrošinātajām ģimenēm, kas tika uzsākta novembra beigās sociālajā tīklā Facebook, guva plašu cilvēku atsaucību. Daugavpils organizācijas uzticības fonds pārstāve Viktorija stāsta, ka dāvāt prieku citiem ir viņas dzīves neatņemamā daļa, jo pati izaugusi ģimenē, kas nodarbojas ar labdarību, ejot vecāku pēdās jau 15 gadus viņa vada savu organizāciju. Šogad šis ir vienīgais pasākums, ko organizējam tieši Daugavpils pilsētas un novada bērnu namos. Mums ir arī bērnu nama iemītnieku vēstules, kurās viņi ir lūguši dāvanas Ziemassvētku vecītim. Un kopā Rīgas pārstāvjiem mēs sarīkojām šos svētkus. Kāda ir lielākā pateicība par jūsu padarīto darbu? Bērnu prieks, laimīgas sejas. Man ir galvenais, ka varēju izdarīt cilvēkiem labu un nesagaidu no viņiem paldies par to. Atbraucām kuplā skaitā, tāpēc, ka Rīgā ir ļoti daudz atbalstītāju, mēs sākam vākt palīdzību un, tā kā, un dāvanas, lai atbrauktu. Tas bija neiedomājumi, cik cilvēku rakstīja, cik cilvēku zvanīja, brauca. Ko jums personīgi jums nozīmē šī darbība un to, ko jūs darat? Tā galvenā doma ir vienkārši dāvināt kaut kādu prieku un uzmanību cilvēkiem, kuriem trūkstā. Ziemassvētku vecīša sarūpētās dāvanas kopā pavadītais laiks un daudz pozitīvu emociju noteikti paliks atmiņā un sildīs bērnu sirdis. Savukārt svētku rīkotāji izjustais dāvāt prieks kļūs par lādiņu jauno labo darbu veikšanai, jo bērna uzticības pilns smaids pateicībā par piepildīto sapni ir labākā dāvana gaidamajos svētkos. Gribēju dabūt dāvanu, ko es lūdzu Ziemassvētku vecītim. Arī gribēju satikt Viku. Viņi pie mums bija vasarā un gribēju vēlreiz viņus satikt. Ar viņiem jautri. Vika man patīk, jo ar viņu var parunāt. Ja nav noslēpums, ko tu prasīji Ziemassvētku vecītim? Sintezatoru. Ar mūziku nodarbojies? Jā, man patīk veidot melodijas. Paldies par svētkiem! Svetlana Dudarena, Andrijs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Jūrmalas neredzīgo biedrības biedri allaž ir azartu un apņēmības pilni, izmēģināt ko jaunu, un dažkārt pat šķietami neiespējamu. Un tā tapusi fotogrāfija izstāde Citāda Jūrmala. Tajā apkopoti vairāk nekā 30 vairedzīgo un neredzīgo fotografētie darbi un pašu spēkiem izveidotas dāvanas bērniem ar īpašām vajadzībām. Visu gadu Jūrmalas neredzīgo biedrības biedri devās pārgājienos, lai iemūžinātu fotografijās viņuprāt interesantākās vietas. Šodien pārgājienu dalībnieki pulcējas Intas Ozoliņas izstāžu zālē, kur izstādē Citāda Jūrmala apkopoti 20 autoru labākie darbi. Tie, kuriem redz zudus pilnībā, esot fotografējuši balstoties uz skaņu, bet vairedzīgie mēģinājuši objektu saskatīt. Katrā ziņā izmēģināt vajag vienmēr, lai kā, bet izmēģināt gribas visiem. Un kas tur sanāk, nu pēc tam jau, nu, jūs redziet, kādreiz trāpas, tā kā es teicu, kādreiz aklē viss te grauc atrāpas. Lielākoties fotografijās iemūžināta jūra, pludmale un ziedi. Autori atzīst, ka tas bijis ļoti interesants, bet vienlaikus arī sarežģīts darbs. Gāju to aparātu, fotografijā arī adūros un cētu, tur bija nedrīkstēja iet vairāk, un tad man bija man rehabilitātori māk līdzi, viņi saka, vai, tev jau viss ir aizmirsts aparāts, un es tik fotografu, un tik spiežu, vai ne? Bet vispār patika? Patika. Jūrmalas neredzīgo biedrības biedri allaž ir optimismu pilni un nevēlas, lai viņus uzskatītu tikai par tādiem, kam nepieciešams sabiedrības atbalsts. Tā radusies ideja sarūpēt paša rokām darinātu dāvanu. No vairākām sīko motoriku attīstošām lietām veidotas sienas bērniem ar īpašām vajadzībām bērndārzā podziņa. Tādas sienas mums nebija ļoti daudz spēļu attīstošo, bet šajā sienā ir apvienotas ļoti daudz spēles, kas tūlīt bērniem izraisa daudz lielāku interesu un arī vēlmi darboties.
Aleksejs ir redzis invalīdus kopš bērnības, bet labprāt piedalāsīt visur. Savu roku pielicis arī neparasto sienu izgatavošanā un ar lielu interesi klausās, kā bērni ar tām darbojas. Patīk būt noderīgam, un tad kad tu skrūvē, tad tu jūties tā kā, ka tu esi vajadzīgs, teiksim, kādam vai kā, ka tu vari darboties nevis vienkārši, ka tu esi redzis invalīdus un tad tu vienkārši sēdi un tad neko nedari. Un tas, kas mazliet redz, tas palīdzēja tam, kas neredz, un skolotājs, kā es, pa vidu mēģināju vēl to visu sakorektēt, lai būtu ideāli. Jūrmalas neredzīgo biedrībai šī bijusi pirmā sadarbība ar pirmskolas izglītības iestādi Podziņu, bet gandarījums esot appusējis, tāpēc tā noteikti turpināšoties. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Šogad aprit 20 gadu kopš aizputes jaunajā Pilsmuižā, kur tolaik bijis skolas internāts, savu darbu uzsāka novadpētniecības muzejs. Mērtiecīgi darbojoties ar dažādu projektu finansiālu atbalstu, muzejam ir izdevies gan paplašināties, gan izveidot aizvien jaunas ekspozīcijas. Taču šobrīd mūsdienīgas pārvērtības piedzīvo vissenākā no tām, kas ir veltīta pilsētas vēsturei. Tas ir liels izaicinājums vienā nelielā telpā parādīt aizputes vēsturi no 13. Gadsimta līdz pat mūsdienām, atzīst ekspozīcijas veidotājs. Tā kā pārdomāti tiek izmantots katrs centimetrs, tad arī vienīgais loks tiek aplīmēts ar fotogrāfijām, unikālām liecībām, ko iemūžinājis aizputnieks Varis Sants. Tajās redzamas aizputes senās ielas un mājas pirms 100 gadiem un kādas tās ir šobrīd. Un arī veidojās ļoti fantastisks efekts, ka tiek izslēgta gaisma, izskatās kā gaismas kāste, un ārpus nāk gaisma, bet iekšpusē viņi ir bloķēti, un tad veidojas tāds interesants efekts, un aizpildīt arī telpa ir interesantā veidā. Ekspozīciju veidos stilizēta iela, kas tiks apdzīvota uzskatāmi, parādot chronoloģiski pilsētu un tās iedzīvotājus dažādu varu periodos, jo, kā zināms, tad aizputes savulaik bijusi viens no ietekmīgākajiem centriem Kurzemē. Aktuāli tas ir arī šobrīd pirms gaidāmās teritoriālās reformas, kas iezīmēs jaunu vēsturisko pagriezienu. Šeit mēs esam ieplānojuši arī tādu sienu, kur būs iespēja mainīgām ekspozīcijām un iespēja arī cilvēkiem pašiem iespējams izteikt savu viedokli par to, kādu viņi grib redzēt aizputi. Lai labāk izprastu sarežģītos vēstures līkločus, ekspozīcijā būs aplūkojumi ne tikai senie priekšmeti, bet arī mūsdienām raksturīgās lietas. Piemēram, kā šī laika ražošanas paraugs ekspozīcijā tiks iekļauts aizputes vīna darītavā tapušais džins, savukārt sadraudzību raksturos kakla saite. Nu, šis ir viens no maniem mīļākajiem ekspozīcijas priekšmetiem. Es to uzskatu par tādu zelta atradumu muzeja krājumā. Un tā ir kaklasaita, kuru ir uzdāvinājis aizputu sadraudzības pilsētas Švercenbachas mērs, aizputu mēram. Modernizētā ekspozīcija aizputi laikmetu griežos savas durvis apmeklētājiem vērs janvārī. Tas ir mērtiecīga 3 gadu darba rezultāts, kas izmaksājas ap 25 000 eiro un ko finansiāli atbalstīs kultūra kapitāla fonds. Jo ar projektu palīdzību, ar piesaistīto finansējumu, mēs tiešām varam savus vēlmes, savus sapņus realizēt dzīvē, tad tie sapņi arī piepildās. Aizputes novadpētniecības muzejā kopumā apskatāmas 13 dažādas ekspozīcijas. Salga Drēmane, Edvīns Svēlis, Aizputes televīzija. Labdarības pasākumā sirsneņām cerību sniedzot, savākti vairāk nekā 1200 eiro bērnu ciemata graši iemītnieku atbalstam. Pasākumu ar klases biedru atbalstu organizēja 3 Bauskas 2. Vidusskolas 11. Klases meitenes, un turpmāk tā varētu kļūt par 11. Klašu Ziemassvētku tradīciju. Kamēr mākslinieki vēl gatavojas savam uznācienam pirmos viesus iepriecēt, ieradusies folkloras kopa, turpat līdzās savu preci izlikuši skolēnu tirdziņu dalībnieki. Satraukums visiem liels, jo līdz šim Bauskas 2. Vidusskola ir aktīvi piedalījusies ziedojumu vākšanas akcijās, bet šoreiz labdarības pasākumu organizē pati. Turklāt organizators un idejas autors ir 3 11. A klases meitenes. Man vienmēr bija tāds tā kā mērķis dzīvē un tāds sapnis tieši izveidot pašai šādu pasākumu. Un tas vienkārši radās ne no kurienes, laikam jau no bērnības pašas. Un tagad bija tieši iespēja to piepildīt un tāpēc jā.
Klases audzinātājs stāsta, ka meiteņu vēlme palīdzēt bērniem, kam dzīvē nav tā paveicies, ļoti priecējusi. Arī ikdienā viņas esot ļoti aktīvas un tāpēc arī neesot bijušas bažas visu uzticēt skolēniem. Es domāju, ka palīdzība, kas tieši nāk no manis, tas ir droši vien, ka es ticu tam, ka viņas to spēs darīt. Jā, es viņiem arī uzticos. Pasākumu organizēšanu uzsākt pirms 2 mēnešiem. Skolēni gan diezgan labi zinājuši, ka Ziemassvētku laiks māksliniekiem ir aizņemts, tomēr uzdrošinājušies uzrunāt, un liels bijis gandrījums par atsaucību. Patiesībā sākumā bija doma vākt dobeles bērnu namam, taču šī doma, ideja nedaudz nerealizējās, jo šis bērnu namus slēdzās ciet, un mēs ļoti operatīvi sameklējām nākamo bērnu namu, kurš bija ļoti atsaucīgs un piekrita mūsu idejai. Mēs bijām tik priecīgas, un tad arī sākās tāds maziņš neliels stresiņš par to, ka šis pasākums tomēr notiek un ka tas viss ir īsts. Vēl pirms pasākuma meitenes klusi cerēja, ka ziedojumi no apmeklētājiem un labdarības tirdziņu kopā ar dažu uzņēmēju personīgo atbalstu varētu sasniegt dažus 100 eiro. Tomēr ziedotāju sirds izrādījās daudz dāsnāks. Rotaļlietu iegādēji un kultūras pasākumu finansēšanai bērnu ciemata graši bērniem saziedoti 1249 eiro un 39 eiro centi. Apdāvināt graši bērnus uz Cēsvainas novadu organizators došoties pašas un gandrīz visām tā arī būšot pirmā viesošanās bērnu namā, bet noteikti tas nebūšot pēdējais labdarības koncerts Bauskas 2. Vidusskolā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Pazudušā karavīra atmiņas ir grāmata ne tikai par viena karavīra piedzīvoto 2. Pasaules karā, bet stāsts par nozīmīgu posmu Latvijas vēsturē, kad daudzi latvieši par savu zemi cīnījās vācu pusē. Tās autors, skrundenieks Jānis Blūms, atmiņas sācis rakstīt vēl padomju gados, lai tās saglabātu dzimtes arhīvā. Tomēr vairāku cilvēku rosināts un ar viņu atbalstu atmiņas nu nodotas ik viena interesenta rokās un vairāk stāsta Skrundes televīzija. Skrundiniekam Jānim Blūmam aiz muguras jau 94 gadi, un katru var lasīt kā Latvijas vēstures lapas pusi. Tās liktenes pa dzīperam vien ir audis arī Jāņa dzīvi, un šai reizē mēs apstājamies pie pazudušā karavīra atmiņām. Tas ir par laiku, kad 17 gadu vecais Jānis sāk dienēt leģionā un drīz pēc tam dodas 2. Pasaules karā cīnoties vācu pusē. Atmiņas mums stāsta arī par piedzīvoto lēģeri un pēc tam dienestu padomju savienības būvbataljonos. Kāpēc pazudušā karavīra? Savu vārdu un uzvārdu ar saviem dzimšanas datiem viņš atradas Lestenes brāļu kapos, kur ir izveidota siena ar pazudušo karavīru sarakstu. Kā tas varēja gadīties? Jānim ir vairāk minējumi. Tos, kuri neatgriezās, par kuriem trūka ziņas, tie kļūpa par pazudušiem karavīriem. Vienā atkāpšanās reizē, tas bija Krievijā, es atpaliku kopā ar vēl 3 vīriem, noberstām kājām, mēs palikam un bataljonus aizgāju. Beigās atbrauc līdz Latvijai. 3 dienas atkopos un aizbrauc atpakaļ uz fronti, atpakaļ uz savu bataljonu. Savas atmiņas vecākā dēla Pētera Rosināts Jānis Blūms sāk pierakstīt 1979. gadā. Galvenā doma bijusi, lai tās paliek ģimenei. Tomēr iepazīstinot ar savu piedzīvotā ar vien vairāk cilvēku, viņi ir osinājuši tās apkopot grāmatā. Sakārtošanā iesaistījās gan abi dēli, gan mazbērni, un vecākais dēls Pēters uzsver, ka grāmata likus aizdomāties par šo zēnu karu, jo grāmatā vārds zēni lietots 163 reizes. Es tēvu apsveicu un viņa biedrus dzīvos un kritušos ar uzvaru 2. Pasaules karā. Tēvs ir sagaidījis to, par ko viņš gāja karā. Tas ir viss mūsu ģimenes ieguvums. Galvenais, lai būtu cilvēki, kas lasa tādas grāmatas. Viņi ir vajadzīgi arī visiem mums, kā viens no realitātes pierādījumiem par to, kas ar mūsu tautu ir noticis. Jānis Blums Skrundā ir bijis iniciators arī leģionāra ansambļa izveidošanai, aktīvi darbojies tautas frontē, ilgus gadus rūpējies par izvesto piemiņas vagonu, un tie ir tikai daži no paveiktiem darbiem, par kuriem viņš viens no pirmajiem kļūst par Skrundas goda pilsoni, bet šogad par nopelniem Latvijas valsts labā iecels arī par atzinības krusta kavalieri. Es aizgāju karā ar kad es cīnos par Latviju. Tā ir vienīgā zina, kur es gribu dzīvot. Ieva Menefelda, Lants Peršovics, Matīs Leja, Skrundas televīzija.
Kanālā RTV turpinājumā noteikti vēl noskatīties raidījumu ikdienu. Tur jau studijā mans kolēģis Tomis Bergs. Labvakar, Tom, par ko šovakar stāstīsi? Labvakar, skatītāji, jaunā nedēļā un sveiciens tev, Solvita. Vai Ziemassvētkiem jau esi gatava? Man vislabāk tieši patīk šis Ziemassvētku gaidīšanas laiks, un kamēr gaidām, parunāsim par aktuālām tēmām jūsu ikdienai. Viens no tematiem – komunālo rēķinu apmaksa Jelgavā iespējams drīzumā paliks sarežģītāka. Apciemosim iespējams vienu no skaistākajiem labdarības pasākumiem, kā arī raidījumā uzzināsim, vai bungas var būt sinonīms vārdam relaksācija. Tiekamies raidījumā ikdiena pēc maza mirkļa. Tik tālu par aktualitātēm Latvijas reģionos. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Visu labu, ziņās tiekamies jau atkal rītvakar.